Asiņš tu man nepieteiksi? Mīļie skatītāji, cilvēks, kurš var nolaidīt labās rokas elkoni, ne savu. Jānis Kozlovskis. Esiet sveicināti otrajā geto raptorā pamatkārta. Man tagad jāslēdz scenārijus, man vispār ir stulbi. Tas būs beigais laika kavētas. O, blin, uzdūros spuķē, viņš diezgan cietas. Ai, Dievs. Šito izgriezīsim. Aizķēros arī šitā beņķi, tā, kur man šis bija, man smadzēja scenārijus. Nē, šitam ir uzlīnīšs. Ai, Dievs, tā. OK, esam atpakaļ. Jāni, kas... sekundi neesam zaudējuši. Jāni, kas tev ir mugurā? Mēs sarunājām sportiskas stils. Nē, mēs bijām uz Ozola veikali izvēlēties apģērbs. Tev izdomāju, ko vilk mugurā, lai tu beidzot normāli saģērbies. Kas tev ir mugurā? Man liekas, mēs nezināju, ka mēs tās drēbes varam vilkt. Lūdzu, aizēj pārģērbties. Lūdzu, aizēj pārģērbties. Ej! Jo! Otrais geto raptors ir klāt! What's up, man? How you? Man. Oh, you know, cuz. Keeping it straight. ~25 dalībnieki pārvarēja pirmo kārtu un... ~5 iebalsot! 30 dalībnieki mums ir šobrīd uz strīpas, bet patiesībā nē! 3 dalībnieki nav iesūtījuši otrās kārtas video, kas nozīmē, konkursu turpina 27. Ej! Šodien paziņosim 10 dalībniekus, kuri tad būs tikuši tālāk, kā arī vēlāk. Pačukstēsim priekšā, cik... Šodien paziņosim, kuri 10 dalībnieki ir tikuši tālāk, kā arī uz cik vietām pretendēs tie, kas būs uz strīpas. Piecām. Nu jā. Tagad man bijās. Jā, uz piecām. Uz piecām vietām pretendēs X skaits cilvēku. Protams, visi zināt, kas ir galvenā balva. 2000 eiro vērtībā repa dziesmas, vai arī, nu nezinu, varbūt jūs pēkšņi izdomāsiet šlāgeri dziesmas. Kopš bērnu dienām tevi zinu es. Mums ieraksts kreisā krasta studijā. 2000 eiro vērtībā, protams, arī mūzikas video klips, kas ir diezgan superīga balva. Yeah. Un, protams, jāatgādina arī, kuri tad ir tie cilvēki, kas vērtē jūsu visu video pieteikumus. Tie nevieni citi kā Ozols, Sushi Takeout, Punkts uz Zī un kas? Un... Es jau viss nosaucu. Un... Reko man izauga viņš. Ozo lapiņa. Oh my god! Wow! Es... Paldies, Kūčopam. Jāni, beidzot, viss saģērbies normāli. Man drusku sajūtu, ka es esmu F1 pilots vai kaut kas tāds. Bet tagad nekavēsim pastal dansotājus orķestrī. Ķersimies klāt top 10. Jau te Kristaps. Desmitā vieta. Kristaps Kaļinka. Pats gados sāk klausīties, ap 20 gadiem jau gribējās pašam izpildīt. Backgrounds. Ir bijušas uzstāšanās pasākumi, dziedot rokgrupā Sejm, vēlāk pāris uzstāšanās ar V7 rekvī. Raptoru, V7 kolēģa Bračka, atrod info un pateic mums, kā arī sieva pamudināja. Un sapnis, vairāk laika brīvajam laikam, he! Nu, ar savu muzonu, gribas tā, lai pašam ieslēnu, plus jauki vēl kādam iepēr. Jep, un patīk. Paceļ rokštā, kā ķerķeš tīru kabatas. Skaidrojamas ir visas jūsu lamatas. Šī
tas tīra kenčikā, no par ko tā kā isis? Jūrijā ilēnā garā sagribās istis. Kis, kis, kaķaļ, šitā pļoda tevi ir domāt. Iededzīnu bītu galvā tavā tā kā lodlā. Devītā vieta, Reinis aizmirdis. Nezinu, vai ir vēl tāds čoms kā tu. Tikai saki lokāciju un es tur atnākšu. Bet pie mazās gan es braukšu ar Mercedes-Benz. Sorry, kondiška man nestrādā, būs jāņem līdz fans. Uz maskačku mēs nebrauksim, tur nevar atrast starot. Labi joks, es vienkārši nemā krievu valodu. Astotā vieta, Tomas Jānis Ozols. Geto faktorā es nonācu pateicoties vienam cilvēkam, šaudots Madarai. Viņa man nedaudz paspiedu uz priekšu, pabīdīja mani un tā no es esmu. Pagaidām mans sapnis ir izveidot kopīgu dziesmu ar kādu no Latvijā labi zināmajiem reperiem, piemēram Sodži, Prusak, Sedevārdi. Un noteikti laika mejoties sapņi arī augs un galvenais ir tos realizēt. Ko es vēlētos sasniegt ar mūziku, noteikti viena no lietām būtu izpārdotas koncerts. Un tad jau nākamā laika mejot uz priekšu noteikti būtu pašam savu ierakstu studiju tādu nopietnu un. Mana publika nav augst, bet es saņemosu un izsviešu un ciesu. Es jūros tā kā rudenī vec, tāpēc, ka zemiņas trecis līk piešu plus viens un es iešu uz priekšu. Lieku repā faks, tu mani netābaks ar komentiem, kad es ko trakā saku ir garām. Lietu stresā blakus, bet es nesāpļēģi. Nē, es gaisjā, man nestāv blakus, tam ceru, ka zini, ka man nevajag ļev un nevajag ļev, es ir iesu un liek. Septītā vieta. Rauks. Lānec. Izredzis minimāls. Tāpēc eju uz savu pusi. Nākotnē spožu, bet nebūšu ideāls. Sārstējos ar kartona lokšņi. Ceršu ar kalniem un līkumiem. Nebūs tas lineārs. Vajadzīgs laiks, lai nokļūtu finišā. Es būtu galvenais, kāds mums vēl renegāts. Esmu main čuvaks, nevis fake eksemplārs. Vajag pēc pīķi. Sestā vieta. Normunds Lukjanovič. Es nezinu, tā ne studio bija augstāk par mākoni dienās. Kad jūtos pelēks kā pelējums. Uz pleciem svars, ko nesti pienākums. Solis uz priekšu, divi atpakaļ. Vai bērts iet, kad ienākšu bērts tā durvis vaļā. Vai bērts iet, tas tik tāds sniegs, jāgrāk gribējās kliegt. Apsveicam dalībniekus ar izcīnītajām vietām uz nākamo kārtu un tagad žūrijas komentāri. Kristaps Kaļinka saņem diezgan labu atzīmi no manis, vienu no augstākajām šajā kārtā, vienu no. Un man liekas, tur bija laba enerģija, tā metoda, krasi atšķiras, pasniegšanas metoda krasi atšķiras no citiem. Tas ir liels plus, protams, ka ir kaut kāda originalitāte tajā visā. Kas būtu jāpieliek, man liekas, ir jāpiestrādā bišķi pie tekstiem. Viņi ir bišķi, tā ka man liekas, dažreiz ir nenostrādāt līdz galam, varbūt. Un tas flows dažreiz izslīd no rocenas, izslīd no mēles, mutes ārā. Bet kopumā ir ļoti, ļoti laba enerģija, precīzi tāds noskaņojums, noskaņas, tā kā nodošana precīzi notiek, tas ir ļoti svarīgi dotajā brīdī. Citi džeki varbūt tekstuāli varbūt spēcīgāk kaut ko uzrakstīt, bet nespēj to pasniegt, tāpēc yeah. Jā, nu, Reinis aizupietis Krasavčiks, forši izmantoja slīgni plus satīnas dažādas dziesmas, tur iepina iekšā tekstā. Tas man patika tas, ka viņš saņēma labu atzīmi, ne tikai neskatās uz to, ka viņš tiesa bija tieši satīna teksti. Tas, ka tur tika izmantota, tā teikt, tur cilvēks apsēdās, izdomāja, uzrakstīja un tiešām. Un tas bija gatavots tieši šim tā kā raidījumam, konkursam. Asprātīgi, forši malts. Es domāju, ka viņš arī tiks uz nākamo kārtu. Un tad mēs redzēsim, ko viņš varēs izdarīt tālāk. Bet tā malts, interesanti, smieklīgi un stilā. Un tas dvielis bija ļoti krūtzina kieplāta malts. Jo, Ralfs Lānecs, jā, diezgan stabili turpina iet uz priekšu, starp to spēlēs ar to jauno skolu un veco skolu. Tas ir tas, ko es jau minēju iepriekš viņā, un man liekas, ka viņam tā arī ir jāturpina. Bet gribas kaut kādu bišķi to tā saucamo X-faktoriņu klātām visam pielikt. Varbūt es iesu nākamajos raundos, nākamajās kārtās, tad to varēs visu to potenciāli viņu redzēt, varbūt padziļināt. Protams, vienmēr gribas arī dzirdēt, kā tas skan ierakstā, nevis tikai caur telefonu kaut kas rakstīties, bet attieksmies jūtu, potenciāls tur ir, un es domāju, ka Džeks noteikti tiks nākamajā kārtā, un viss būs kārtībā.
Paldies žūrijai par saviem komentāriem, un šobrīd mēs metīsimies nelielā reklāmas pauzē, lai iečekotu, kuri tad ir mūsu lielie atbalstītāji, pateicoties kuriem, tad šis viss konkurss var arī notikt. Veselam kaklam. Īpašā spreja forma dabīgās eļļas nogādā tieši kairinājuma vietā, nomierina to un mazina sāpes. Izmēģini arī jauno faringo spreju ar piparmētru garšu. Silvanos. Ko dari? Kas? Ko dari? Vai tu esi redzējis smukāku uzklājumu uz zobu pirsts? Es esmu profesionālākais zobu tīrītājs. Viss? O, tev grilze? Nā. Beidzot balti zobi? Pietiks man, nu vairāk arī nevajag. Šī jaka maksā 160 eiro, man viņa jādod uzreiz atpakaļ. Cerams, ka nedabūšu zobu plastu virsū, it īpaši runājot šobrīd. Tīrot zobus, kas gan varētu notikt? Ko teiksi pēc smaržas? Es par garšīgu baidu. Nē, tikai atkal. Ja izsalkums ir, es neesmu es pats, kad esmu izsalcis. Dargie mīļie, šajā mirklī mums ir pienācis laiks TikTok ziņām. Vispār Jānis šajā nedēļā. Man patīk, kā tu esi sagatavojusies, es kāds lāpiņas kaut ko piesrakstījums. Šajā nedēļā, skatoties TikTokā pieteikums, sapratu, ka daži Raptor dalībnieki man kaut ko atgādina. Tu uztaisīsi tā, ka te ir bildīti un kad viņi parādās un tad jau pat tur viņi... Tu, kā tas noteikti tā kā? Jādā. Tev stāstīšu, tev, tu varēsi izteikt tos komentārus. Tātad Marks Ulinskis man atgādināja 21 Savage, jo viņam bija krustas sejas uzzīmēt. Romāns Popovs. Man atgādina Rolanda Čē. Vairāk romāns. Romāns Čē. Tough crowd. Lielais Lainis katalogs, ko man atgādina. Laini? Kaņē vēst. Jo? Tu nesaproti tādas lietas dzirdes, jā. Anna Kornējeva. Viņa man atgādina to meiteni, kas saka, tēč, jācā, tā bādā. Tad Vasilija Sidorenko man atgādina, kā tā liekas, ko. Tas cilvēks ir uz manas sienas, bet varbūt viņu neredz. Lauris Edgars Pauliņš. Viņa līdzīga. Un tad mans mīļākais ir, nu nav mans mīļākais, bet tā kā mīļākais. Mīļākais, kas ir, ko tev ir runāt. Nice. Nē, tā kā mans mīļākais izpildītājs, kurš man atgādina vienu no mūsu izpildītājiem, kurš piedalās Pieto Raptorā. Man atgādina, nu, Ivens Petluks man atgādina Jegoru Krīdu. Ko? Jegoru ko? Jēgoļa Krīda. Kas cien? Kas viņš izpildu? Flagrīta. Čo ir seksīgākais krīvmāks. Un tad dažas meitenes arī viena. Vēl viena. Dina Kīna man atgādina Nikiem nāžu. Jo viņai, nu, tā kā pilnīgi viena alga. Tā kā man. Tas viss? Jā. Tas viss. Tas bija TikTok laiks! Šuju!
Swipe effects. Mēs tūlīt noskaidrosim, kuri dalībnieki būs tie, par kuriem varēs balsot, lai 5 no tiem arī pievienotos mūsu šīsdienas noskaidrotajiem desniekam. To mēs darīsim pirms top 5. Tā kā saturaties, jo šie cilvēki ir... Swipe effects. Swipe effects. Anna Kornieva. Came down from London this month, ay, I'm about to shut up your mouth, ay, them bitches pulling me witch, ay, out in the back while I preach, ay, Mother Elizabeth Leishko. Don't make it look good now, hey, you drink up all my liquor, come on, what am I supposed to do now? And you talking all that shit, now come on, you're gonna have to back me. Es piet par huiņām, ko ciešiet, jā, daždien, dažviet, es tev noturšu ar miet, ciet, svaig, griest, as iesmi, tev pamies, paņu pāri, un tad pielaidīšu liesmi, jo tas Aksel viņš šlenda. Valstais prezidents, jaunais gads Krasmilā un uzrunā kā Eminems. Visi skatās it kā teviņēms, varbūt kā fiktīs tikai piemet man 20 cents. Mauds traktas ir bum bum pau. Vai nu tā ir, vai man liekas, kur maiec tur lektiņi tiekas, salido barākā kraukņa un vājāko sknabākā pūšas sliekas. Mārcis Jub. Andris Balodis. Kurmal, meitenes ķer savu bikīni. Tomas Cīnis. Es cenšos to slēpt tā kā Hudīni. Elementāri atvērtīgs piltīgs vēders zeme un bedrīts miltīs viņa. Markus Užāns. Lowriders pie sāne, rajons uzvedās kā nakas. No problēmām mājās prāts man jau varas. Dzirdot šo bītu, es paceļos svārnos. Izturēt varu, jo es atceros vargos. Kristers Niks Kalniņš. Kas notiek šodien, tādas tēmas labāk ne cilvēkiem zē saprast. Mums žāl labāk nē, lai jau prāts nepakars. Man ir daudz ko teikt, kas tā nejārast. Today's the day, I'm a layer hate you best. Ivans Pet. Privēt Latvijas, priebalsīski bradiāk. Kā ti tam dalīti, šķaslīb būli palīti. Skučājies po moju nulis, starī gorda vīdī. Iesti Rīga, eto gorda līdī, jau rasplēpu. Dina Kina. It is up, that is up, that is up, that is tough. Huh. I can make your body rock, I can make your body rock. Bitches saying fuck you make, but change this up, they're probably not. Lainis Lielais. Jaun frizūra apļveid figūru. Slava saulītē vēl 14 minūtes. Izspēr spēlē duršamē, domā, kad es jokoju taisto. Marks Ulinskis. Would you sacrifice, know when you can die, nobody by your side. I know niggas cap, bitches like, and from there can't go back, you can see it in my eyes. Inards Kārkliņš. Sāku, kas gan svarīgās, videoklips vai dziesmas tās, vai tomēr kāda komentārs par to, ka sežu mežā uz mašīnas kapota, klatē roka, savu stāstu nostāstā. Jums ir 24 stundas laika līdz rītdienas vakaram. Aiciniet draugus, radus visus, lai par jums balso šeit zem YouTube komentāra. Nevis YouTube komentāra, bet zem YouTube video. Nevis šeit sāniņā dzīvajā četā šīs balses pazudīs un neskaitīsies, bet šeit tieši zem šī te video. Rakstat cilvēka vārdu, par kuru jūs vēlaties balsot, varat arī rakstīt sevi. No viena konta var vienreiz rakstīt. Un, protams, mēs skaitam par katru komentāru, kas ir ierakstīts, tā ir kā balss, un mēs arī skaitam katru laiku katram komentāram, un to visu beigās sasumējam kopā, lai noskaidrotu, tad kuri būs tie 5 cilvēki, kas turpinās savu cīņu geto raptorā. Un šies diezgan skaidri izstāstīšo. Jā, ja kāds nezinu, tad var paskatīties uz geto faktoru video, kur Dionu Liepiņu bija dabūjis 10 tūkstoši balss. Mums bija arī iespēja ekskluzīvi paklečoties ar vienu no skandalozākajiem, skaļākajiem, kā saka, vecāku kundžu iemīļotākajiem reperiem. Nevienu citu kā? Li. Ko? Lielo Lainis. Kā skat? Li? Lielo Lainis. Ā, Lielo Lainis. Bet jā, viens no lielākajiem... Vientuļo māšu cienītājiem Lielais Lainis. Pajautāju savai mamai, vai viņai patīk viņš. Jo Lielais Lainis teica, ka tavai mamai patīk. Viņš man to arī teica. Oho, tu man vispār sastingi. Kas ar tie man tās tehnoloģijas? Man vienmēr viņas kaitina. Mr. Ghetto Factor Raptor nominee.
komentāros redzams, ka tev ir tūkstošiem fanu, miljoniem skatījumu, tūkstošiem fanu. Te nu viņš ir lielais Lainis. How is your feeling? Paldies TikTokam, ka viņš man ļauj uztaisīt tik daudz fake accounts. Svarīgākais jautājums, kā tu šodien pamodies? Ai, es arī pamodos. Ļoti uztraucies, jo man ir liela tāds notikums liels tagad. Šī intervija, es visu nakti nevarēju aizmigt. Tad es beigās aizmigu, bet es aizgulējos. Un te nu mēs esam. Viss kārtībā, 6 stundas vēlāk arī ir gana laicīgi. Kas tevi motivē vispār par dzīvi? Tas kungs. Tikai un vienīgi. Viņš man dod iekšējo spēku grūtos momentos. Uz kādu kungu tu rādi? Kas viņš ir? Mūsu augstākais kungs, Jāni. Levits? Mr. President, excellencies. Es latvieši. Ko tu gribētu kā savu sponsoru? Varbūt mēs tev varam kā palīdzēt. AP Motors. AP Motors? Jā. Ar ko viņi nodarbojas? Tur ir kādi forši cilvēki, ko tu gribi ieteikt? Nē, man būsim vai kārbu nomainīt. Vispār vēl es gribēju tev pajautāt, ja tu būtu skolotājs, kādu priekšmetu tu pasniegtu? Jā, ja es būtu skolotājs. Jā. Vai tu jau esi repa skolotājs? Jā, džekiem būtu ko pamācīties, bet droši vien, kad matemātika jau vajag dzīvē uzveikt savas lielākās bailes, un varbūt arī daudziem citiem ir bijuši grūtības ar matemātiku, un es nezinu, kādā veidā tieši es varētu kļūt par matemātikas skolotāju, jo mans matemātikas zināšanas apstājās, piemēram, trešajā klasē. Sir, what number comes between 2 and 4? 2 and 4. Man bija, vat, es arī tā, ka cenšos kaut kādu tad dziesmu izveidot, bet man te galīgais bloks ir, un es cerēju, ka turbūt varētu man pāris šitos palīdzēt. Šā tikai vaļā. Liriks tā vispār nav problēma. Viņš līs tā kā no krāna. Esmu repa spēles Poseidons. Ir labs? Poseidon. Nu, sadzēros visu ūdnīt. Dabu un viss nāriņas, kaut kā par rīmēšanas schēmu, tu pats tur izdomā, bet nu es tev tā pasviešu kādu. Man patika, nāriņas man patīk galvenais, lai ir tas, es pat nezinu, kas labāk ir tā sievietes augša un tā zivs apakša, vai labāk tā zivs augša un sievietes apakša. Man liekas, tas ir katru vīriešu apnis, kad būtu sieviete apakša un augša vienkārši visu laiku darīt. Tas ir jebkura dīķa īpašnieka piepildītais sapnis jau. Varbūt ir vēl kaut kas, ko tu vēlies visiem klausītājiem pateikt vai pastāstīt? Es vēlos pateikt, ka sveicināt dāmas, es esmu lielais Lainis. Šīs ir mans pieteikums Ghetto Games. Es iesaku jums brīvajā laikā, ja jums atrodās tāda iespēja skatīties manējos vidjikus un arī turpmāk drīzumā klausīties lielā Laina dziesmas, kā arī sveiciens visiem cilvēkiem no Līvā novada. Es vēlējos notot īpašu sveicienu Matīsam un Leldei. Izcil. No ko, dāmas un kungi, šis bija lielais Lainis, iekš Ghetto TV, iekš Ghetto Raptors. Drīzumā gaidiet dziesmu, kas būs kā mixtapes, minitapes, big tapes, EP albums. Jā, pasaka, tas ir Lainis vecen. Viņi nav gatavi. Tas ir Lainis vecen. Bet tie lauki deg, jo viņi spēlē man mūziku pie tiem laukiem. Tas Lainis. Viss var beigt. Kas tavām naktīm melnajām liks, lai gaist? Kas tavām dienām baltajām liks vēl gaist? Kas tev uz krūtīm maigajām degs tik skaists? Tik dzintars, dzintars vien. Vēros tavos matos dzintars stājos vīns. Tavās lupās skatos dzintars stājās vēl. Tavā balsī klausos dzintars stājās kā. Tikai sarkans dzintars vien. La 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 la
Soulja Boy apinējo, oh, watch it crank it, watch it all. Soulja Boy apinējo, Soulja Boy sēdē, Soulja Boy sēdē, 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 skrēm, brum. Tieši tāpēc tu neesi rappers. Enough about that, folks, let's get it to the top 5! Kas tu esi formāls braucējs? Dāmas un kungi, tagad top 5. Piektā vieta. Jegors Moros. Кто-то давно ты все набирая обороты. Мы способны на многое ради свободы, но болото предоставляя хлопоты, не будь ботаном, ёба. А тут роба до гроба, делай толково, ломая оковы закона, следуя зову души и не боясь позора, ищи свой рецепт, пока пищу. Сатурта Авета. Павел Дел Банко. Вы хотели рэп, старый добрый рэп, андерграунд хип-хоп, получай куплет. С улицы проект, гетто-человек, ТМХ ушел. Я теперь за всех. Мою рифму ветер разносит по планете. Мое слово правда, я здесь в авторитете. Гуляешь в интернете. Василий Сидоренко. Как бы началось совсем недавно. Просто тут у нас еще идет еще параллельно другой батл. И я решил такой, почему бы не поучаствовать. Вот, и собственно, почему я участвую здесь, на эту Raptors. Йоу, what's up. На самом деле, просто так. Тут нет какого-то супер такого, вау, все, я сейчас стану супер крутой звездой, там все, это вообще, это моя мечта прям. Нет, на самом деле, просто я послушал остальных, что здесь, что вот на том батле, про который я говорил до этого, и я посидел такой, подумал, ну, я вряд ли сделаю хуже. Вот, поэтому почему бы не попробовать, собственно, вот. Какая у меня мечта, конкретно связанной с музыкой мечты, мне кажется, что у меня нет, но будем как бы работать, будем что-то пробовать, что-то делать, вот. Будет, конечно, классно, если это что-то, если это выльется во что-то более серьезное, вот. У меня нет никакого опыта вообще, вот, я нигде не выступал, у меня нет никаких треков, это вот просто вот я решил попробовать где-то поучаствовать, как бы почему нет. Вот. Ну и как бы в принципе все. Да, вот, всем peace. Bye-bye. Я, эй, совсем не канай твой колхой стайл. Этот пацан тупо отлетает, будто один лихо целая стая. При виде меня ты сразу растаял, окей. Убрать вайп всегда лишь один тейк. Твои треки, парень, это просто мистейк. Я такой себе Трэвис, уж точно не Дрейк. Эй, каждый тут текст мастак. Не просто бастард, но там пустота. Все тут не просто так. Отравета. Томас Ралфс Аблкан. Kā vietā būt, rīmēju mašīnā, jo māja vietā grūt. Es nevis pīpēju, bet krāju iekšā dūmus. Tie mani apēd, kā vārdienas kūk. Visas robežas brūk, ja spārciens mūrs viņa nodeva jūta. Šie vārdi liekas grūmi, laikam beigu beigās esmu vienkārši būtne ar cerību, ka kādam piemērs. Pirmā vieta. Романс Попо. Пацаном купинай, сам знаешь. Слушай, чё хотел спросить. Пацаны твои сказали, уезжаешь за границу жить. Это правда? Да ты чё, а когда? Послезавтра? Ну даёшь, старик, мог бы позвонить. А чё так надо ж проводить? И стало быть навсегда, едешь безвозвратно. Ты хоть скажи куда? Оу, тогда понятно. Да ну не зарекайся, ещё вернёшься обратно. Я и сам до дых затёшь шкуру эмигрант. Супер, балдес, далибнекем. Džūrijas komentāri. Uz ko tu rādi? Tev vai tu neparādīsi? Džūrijas komentāri? Jā. Nē, tu jau nebūsi, kad rādīsi džūrijas komentāri. Džūrijas komentāri. Nu, man kārtu reizi, liekam, krievu valodas reps taņem augstākas atzīmes nekā latvieši. Tagad Jegors Moros. Un atkal Kastas dziesma, beats no Kastas, laikam mums Geto Raptorā. Tas ir viens no top grupām, kas ir kruta. Ļoti patīk, ka reps ir tehnisks, tās, kuru es gribēju vairākas reizes ieslēgt. Viņš arī tev trāpa nopietnē tajā žanrā, specifiski. Bet viņš izdara ļoti labi savu, man liekas, to darbu pasniedz. Un katrā ziņā Jegors Moros saņem augstu atzīmi no manis. Un, redzēsim, ko pārējie žūrijas dalībnieki ieliks viņam. Pavels Del Banko atkal parāda to, ka var lietas izdarīt vienkārši, bez liekas sarežģītības, nu, tā kā nesamuhlījo, tā teikt. Un tik un tā tas ir ļoti, ļoti tā kā, tas ir gan kvalitatīvi, gan
interesanti, gan varbūt piedurīgi kaut kādā veidā. Un plus, tas ir DMX gabals, kur viņš izpildīja. Man ļoti patika, viņš ļoti labi nostrādā ar balsi, ļoti līdzīgi un arī tur trāpie, kur vajag. Tāda pārliecinoši stabili, ne ar ko nepārsteidz baigi, bet stabili un esmu apmierināts ar to, ko viņš dara. Un ceru nākamajos gabalos redzēt to kreatīvo pusi vairāk. Visu cieņu par Savčiks pašu. Jā, Vasilijs Sidorenko, es arī pagājušajā reizē pamanīju tas, ka viņš izmantoja, es tā neiedziļinājos līdz tam, ka tas ir pilnīgi svešs teksts, bet es dzirdēju, ka tur ir kaut kādas tā kā atsaucas. Un šoreiz viņš tā kā pierāda to, ka viņš var pats uzrakstīt. Tas ir labi, man patika, kā skan. Svaigi, kruta. Bet man joprojām ir tas neskāpēt, man ir tā sajūta. Tas, kā teica Staņislavskis aktieriem, jā, ka viņi vieru, neticu. Man ir bišķīt vēl tas es neticu moments. Visi kā ir, visi pareizi, bet kaut kur es nezinu, vai nu. Varbūt tā ir tikai mana problēma, bet katrā ziņā Džekam ir iekšās, tas ir nenoliedzami. Un 100 punkti tiek tālāk, un ar viņu ir ko ņemties. Malacis Džeks. Vēl bišķīt, tikai es tev noticēšu vairāk. Tā vispār būs čotka. Tātad Tomas Ralfs Abulkalns. Viņš, man liekas, dabūja man visaugstāko atzīmi šodien. Varbūt ar kādu pat dalīja vienādu punktu skaitu. Bet jā, man patika tas, ka viņš tas tumšais noskaņojums viņam tajā bija. Drūmā puse, jā, tā hip-hopu visu tāds otrā monētas puse. Bet ļoti patika labi vārdi, arī flows bija vietām labs. Tas, kas bija tieši iedara tajā žanrā, tā teikt. Paliek aizdomāties hip-hops, jā, bet kurš tiešām arī var likt tev aizdomāties. Nevis cipā tēlot, ka tu tēlot dziļās domas. Vienīgais mans ieteikums būtu tāds bišķīt nomierinies ar savu nes tik iesprindzis ar savu sejas izteiksmu, to var pasniegt bišķi citādāk. Bet tekstuāli ļoti labi, pasniegs ļoti labi, un Malacis man augstāk atzīme šodien bija tieši Tomas un Ralfam Abulkalnam. Jo. Romāns Popovs, cik saprotu, pats uzdevums bija izmantot savu vienu no mīļākajiem izpildītājiem, paņemt dziesmu viņu, un tad uz viņa bija uzrastīt savu liriku, šeit tas netika darīts. Bet viņš tikam tā man dabūja manas labo atzīmi, jo es zinu, ka viņš pats prot repot, un tur viss ir kārtībā, bet izpildījums bija tiešām lielisks, tāds kā ir jābūt originālā kastas gabalā, un dziesma pati ir leģendāra, un varbūt man savu vietu nostalģija tur nostrādāja, bet izpildījums ir perfekti, tā kā es skolas gados, kad gāju no skolas uz mājām, arī līdzi dungoju un Malacis. Un tagad gribētu pateikt bišķi kopumā. Jā, es gribētu, lai būtu čotka zināms mums, vai tu izpildi savu gabalu vai nē, un vispār. Jo es saprotu, ka šajā gadījumā bija teikts, ka ir jāpaņem savu mīļākā izpildītāja beats, un jāraksta savs teksts. Vairāk cilvēki izdarīja ne tā, kā bija teikts, un labāk, lai būtu tas pateikts, lai izpildītāji paši pasaka, kas tur īsti notiek. Es negribu vērtēt to, cik tu forši māki ieskaitīt Eduvārdu tekstu, piemēram, jā. Eduvārdu to uzrakstīja, viņš uzrakstīja to pats, viņš izpildīja to pats, un tas, ka tu iemācies to no tas ir Malacis tev, kopielā tu tik stāli. Un tas nav disrespekts Džekiem, vienkārši es, ko es gribētu no savas puses, tas, lai jūs rādītu sevi. Jo, kad jūs būsiet pie tā paša punktu Z studijā, jums Eduvārdi nerakstīs tekstu, Eduvārdi nerepos, neizdomās jums flow, un tas nekārši nebūs tā. Tāpēc dariet savu, dariet sevi, ņemiet vienmēr no citiem iedvesmu un padomu. Pati galvenā lieta ir, jā, neslinkojiet, izlieciet sevi šeit kārtīgi, tad jūs arī dzirdēs. Tā ir, man liekas, ļoti laba platforma, kur sevi parādīt. Tāpēc strādājiet, neslinkojiet, un viss būs čotka. Tāpēc, jā, turās, un es domāju, viss būs čotka. Čaunieks. Paldies žūrijai par saviem komentāriem. Uzdevums nākamajai nedēļai visiem tiem maniem dārgajiem, kas ir tikuši tālāk, ir parādi sevi, savu attieksmi, savu tēlu, savu imidžu.
tā kā Justins Bieberis saka, be yourself. Un, protams, lai tas viss ir grūtāk un izaicinošāk, lirikai ir jābūt jūsējai. Un, protams, vēlams izvairīties, parādīt savu mākslu bez lamu vārdiem, jo, nu, protams, kā saka, labs sulīgs lamu vārds uzliek uzsvaru īstajā vietā, bet, nu, idrīt vai? Radio draudzīgāk. Es varu teikt, idrīt vai? Idrīt vai kociņi, septiņi pērkoni. O, jā, nu, riktīgi tu tikko nodēli pamatām. Septiņi. Liekam pīkstuļus. Paldies mums atbalstītājiem, bez kuriem nebūtu iespējams šis raidījums. Tā tiešām sanāca. Kas ir? Silvanols, Baltikovo Premium, Dzintars, Kreisā krasta studija un mūzikas menedžmenta aģentūra Zvaigznājs. Tā atcerējies vairāk kā divas vārdas no nevajag. ProRent, First, Mir un arī Hoodshop, kas mums iedevē šīs smukās uziņas. Drēbītas. Un šāp Geto Games. Un Geto pieturēji. Un Geto Games kā tādiem. Runāt, jo mums ir noslēgums raidījumam, ne jau konkursam. Tiekās pēc divām nedēļām. Peace. Peace out. Arī on s'accroche à la banquise parce que l'iceberg cache une pyramide. De quel côté des barreaux sommes-nous les plus libres? J'ai beau tendre les bras, je ne trouve pas l'équilibre. On joue les funambules sur un câble invisible.